Labdien! Paldies par jūsu stāstu un visnotaļ aktuālu tēmu – atbildības kultūra. Jūs daudz stāstījāt par rīcībām, pēc kuras var atpazīt atbildīgu vai bezatbildīgu darbinieku. Bet kā jūs vērtējumā, vai šādas pašas rīcības ir pamāmas arī organizācijas uzvedībā? Vai arī uzņēmumi vai organizācijas var rīkoties tieši tāpat? Vai šī darbinieku rīcība izpaužās arī organizācijas uzvedībā? Es domāju, ka tas ir ļoti interesants un svarīgs jautājums. Manuprāt, jā. Jo, ja organizācija pārāk egoistiski skatās uz to, ko viņa dara, un organizācija pārsvarā fokusējās uz tikai un vienīgi ieguvumiem, ko viņa vēlās sev īpašniekiem, varbūt arī darbiniekiem, un reizēm aizmirst par ieguvumu vai savu ietekmi, pozitīvu ietekmi sabiedrībā, konkrētai sabiedrības grupai. Es domāju, ka droši vien, ka tādā veidā uz to varētu skatīties. Vienlaikus es pieļauju, ka mēs nevaram runāt par to, ka balts, melns, virs līnijas, zem līnijas uzņems atbildību, neuzņems atbildību. Droši vien, ka runa ir par dinamiku. Un tā dinamika var notikt ļoti strauji, kaut kas var pamainīties, pamainās daži vadītāji, varbūt kāds īpašnieks pamainās, un kaut kas mainās. Mainās noskaņojums, mainās mikroklimats, un tīri neapzināti mēs pārāk sākam fokusēties uz mērķiem, pārāk sākam fokusēties uz ļoti konkrētiem ieguvumiem tieši uzņēmumam, un darbinieki saskata to, kā konkrēti aicinājumi tiešām ne uz ko citu nefokusēties. Un ir risks, ka mēs aizmirstam par to pozitīvo ietekmi, kāpēc šī organizācija pastāv. Un es domāju, ka te ir saikne arī ar to, kāda ir organizācijas misija, kas ir patiesā misija, kas ir tā jēga, kāpēc mēs pastāvam. Un varbūt šajā straujajā modernajā laikmetā organizācijas un varbūt arī daļa darbinieki nevisai grib par to diskutēt, jo šķiet tā tāda runāšana, ko tu tur tāda smadzeņu skalošana, kāpēc mums jārunā par misiju, tāpat skaidrs, ka mūsu peļņa vienīgais, kas interesē. Ja? Bet, domāju, tās lietas nav tik vienkāršas un, manuprāt, ir ļoti, ļoti svarīgi tomēr par to ietekmi arī organizācijas līmenī domāt, reflektēt, runāt. Un es domāju, ka tā schēma, kas ir dzīve virs līnijas un zem līnijas, viņa ir ļoti, ļoti vienkārša. Es pieļauju, ka varbūt pāris reizes gadā ir vērts padiskutēt, kāda tā sajūta ir. Mēs esam tā kā zem līnijas kā organizācija vai jau virs. Jums strādājot ar dažādiem uzņēmumiem, kāda ir jūsu sajūta, teiksim, par tādu kopējo kultūras līmenī gan uzņēmumos, gan mūsu sabiedrībā? Vai mēs evolucionējam, ejam uz priekšu vai vairāk mēs esam, vai tāds progress pagaidām vēl nav jūtams? Būs ļoti subjektīvs. Tas ir tikai man tāda pilnīgi subjektīva izjūta. Tā izjūta ir tāda, ka notiek zināma polarizācija. Manuprāt, kļūst vairāk uzņēmumu, kuri rūpējas par savu ietekmi un kuri grib dzīvot virs līnijas un kuri grib uzņemties atbildību un kuri tiešām domā par to, kāda ir šī ietekme. Un varam saukt viņu, vai kā daži uzņēmumi to sauc par orientāciju uz klientu, daži skatās sabiedrības plašākā kontekstā. Un es domāju, ka šādi uzņēmumi paliek arvien vairāk un tas mani ļoti, ļoti iepriecina viennozīmīgi. Gan jaunu uzņēmumi darbojās šajā virzienā, gan arī ļoti daudz cieniem uzņēmumu arvien vairāk sāk domāt par savu pozitīvu ietekmu uz sabiedrību, uz zinām, klientu segmentu attīstību un tiešām domā par šo pievienoto vērtību. Bet vienlaikus man subjektīvi nepamet sajūta, ka tā kā nav tik vienkārši varbūt konkurēt, tad nereti varbūt ir vienkāršāk tikai un vienīgi fokusēties uz dažiem rezultātiem, saucam viņus par KPI vai darba izpildes rādītājiem, un nereti izvēlās tikai dažus, kas pārsvarā ir peļņa, pārdošanas apjoms un tā tālāk. Un man liekas, ka ir zināms risks,
Es nesaku, ka tas nav labi, ja, bet ir zināms risks, ka jo vairāk mēs sākam fokusēties uz dažiem atsevišķiem rādītājiem un aizmirstam par to pozitīvo ietekmi, ir tas risks, ka tomēr tā organizācija aiziet uz dzīvot zem līnijas. Un man tā sajūta ir, ka ir diezgan daudz uzņēmumu kaut kādu iemeslu dēļ, tā kā, iet uz šo, es teiktu, varbūt mazāk, vairāk egoistisko ceļu. Bet tā tāda sajūta, jā, man nav pētījuma par to, un es ļoti ceru, ka aktivizēsies arvien vairāk organizācijas un tieši, kas izvēlās domāt par to savu pozitīvu ietekmi. Jūs pieredzē, kas vairāk ietekmē šo kultūru uzņēmumā vai organizācijai, vai tā ir darbinieku rīcība, vai tā ir, teiksim, vadītāju, īpašnieku, nospraustais mērķis vai vīzija? Tas ir ļoti atkarīgs no konteksta. Un tas ļoti atkarīgs ir no konkrētās organizācijas. Un tas ir atkarīgs no organizācijas kultūras. Tie uzņēmumi, kuros vadība notiek tā klasiski no augšas uz leju, kur ir ļoti pašpārliecināti vadītāji, kur ļoti skaidri zina, ko viņi grib darīt un tieši kā viss ir jādara. Varētu teikt to, ka tajos uzņēmumos droši vien vairāk tas atkarīgs ir no vadītājiem. Ja? Savukārt ir ļoti daudz uzņēmumu, kur patiešām sadarbojās darbinieki savā starpā, struktūrvienības sadarbojās un arvien vairāk izmanto šo kolektīvo sadarbības potenciālu. Un tajās organizācijās, protams, ir atkarīgs no darbiniekiem, no sadarbības ar vadītājiem. Tā kā šeit droši vien jāsaka ir, ka tas atkarīgs no konteksta, atkarīgs ir no organizācijas kultūras. Mm-hmm. Sakiet, un arī, teiksim, ja skatās uz šo atbildības kultūru no uzņēmuma viedokļa, kādas ir šīs priekšrocības, ja tavs uzņēmums ir atbildīgs? Varbūt gluži otrādi tās priekšrocības ir taustāmākas un ātrāk sasniedzams, ja tu rīkojies mazāk atbildīgi. Kāda ir šī motivācija? Ļoti labs jautājums. Manuprāt, ieguvums viennozīmīgi ilgtermiņā ir, ja izvēlā šo atbildības kultūru. Un tas ir tāpēc, ka cilvēki dzīvojot atbildības kultūrā ātrāk reaģē uz problēmām un viņi ātrāk pārunā iespējas, viņi saskata iespējas. Un, kā es arī minēju, tas laiks kopš problēmas pamanīšanas vai iespējas saskatīšanas līdz brīdim, kad par to sāk diskutēt ar kolēģiem, darbiniekiem vai vadītāju, atbildības kultūras uzņēmumos ir, viņš tuvojās nulē. Un tur ir, kā ir problēma, tā mēs par to diskutējam. Un mēs nevis diskutējam pie kafijas automātiem, kaut par to citu neuzzinātu, bet mēs par to diskutējam normālā darba procesā. Ja? Līdz ar to, es domāju, ka tas galvenais ieguvums ir tas, ka atbildības kultūrā cilvēks jūtas drošs, ka viņš var reportēt, ka viņš kaut ko pamana, ka viņš var par to runāt, viņam nav jābaidās par kaut kādu problēmu celšanu gaismā, un viņam nav jābaidās uzņemties iniciatīvu. Ir droša vide, ir atklātība, un es domāju, ka modernā organizācijā tas ir ļoti, ļoti svarīgi, lai cilvēki tiešām maksimāli varētu sevi realizēt. Problēma ar dzīvi zem līnijas vai kultūru, kurā mēs neuzņemamies atbildību, nereti tur nav drošības, nereti tur cilvēki tomēr baidās, nav svarīgi par ko, bet baidās, un rezultātā tas laiks līdz reaģēšanai ir ilgāks. Es gribētu domāt, ka tas ir tas svarīgākais ieguvums. Mm-hmm. Skatoties tā nedaudz vairāk nākotnē, kā jums liekas, cik nozīmīgs būs šis atbildības kultūras aspekts uzņēmumiem tieši no konkurētspējas viedokļa, kā klienti skatās, kā viņi izvēlās, no kura uzņēmuma iegādāties kādu preci vai pakalpojumu, vai tas mums kā sabiedrībai varētu, ja mums kā individiem varētu kļūt svarīgāks faktors, ja tas tomēr paliek otšķirīgi? Es domāju, ka tas ir ļoti svarīgs faktors, ja, un šobrīd pat arī jau ir tāds interesants virziens sāk parādīties, ka ne tikai mēra klientu apmierinātību,
bet mēra klientu panākumus. Tas nozīmē to, ka organizācijas efektivitāte ne tikai mēra pēc klientu apmierinātības, bet varbūt pat vairāk pēc tā, kādi panākumi ir mūsu klientiem. Kas lielā mērā nozīmē to, ka sadarbojoties ar saviem klientiem, mēs pamatā ne tikai gribam, lai viņi ir apmierināti, bet mēs gribam darīt tā, lai viņi gūst panākumus. Tas nozīmē to, ka ir daudz lielāka orientācija uz otru, nevis egocentriski uz to, cik mēs primāri nopelnīsim. Tas, protams, ir svarīgi, kāda ir peļņa un uzņēmumam ir efektīvi jādarbojas. Bet tāpat laikā, ja ir šī orientācija uz āru, es domāju, ka noteikti arvien vairāk klienti sāk just to, vai sadarbības partneri, kas piegādā kādu produkciju vai pakalpojumu, vai viņi primāri rūpējās par to, lai viņi sasniegtu savus mērķus, vai viņi patiesi ir ieinteresēti mūsu mērķu sasniegšanā. Un es domāju, ka tas ir ļoti tāds svarīgs aspekts, un es domāju, ka par to arvien vairāk cilvēki sāks runāt, sāks domāt par to, un es tiešām uzskatu, ka tam vajadzētu pievērst lielāku uzmanību. Arī sabiedrības kontekstā. Un tas jautājums ir, ja man ir uzņēmums, kas mani apkalpo, cik lielā mērā viņu interesē tas, kas man ir svarīgi. Paldies! Paldies!